Svētīgi sirds šķīstie, jo tie Dievu redzēs. Mateja 5:8. Piekdienās radio raidījums Tēva meitas. Labdien, mīļie radio arī Latvija klausītāji, vai drīzāk jau jāsaka labvakar. Esiet sveicināti šajā piekdienā, un šajā brīdī arī skan raidījums Tēva meitas. Ar jums šodien kopā raidījumā būšu es, Anija Pallo, un ar mani būs kopā mans tētis. Labvakar, labdien, labu pēcpusdienu, Uģis Pallo. Jā, tieši tā, un šajā reizē, Kā jau iepriekšējā reizē es pieminēju, mēs iesākām kādu jaunu tēmu, par ko runāt šajā raidījumā, un šī tēma ir atkarības, un tā arī šajā reizē mēs turpināsim šo tēmu, un tad jau droši vien laika gaitā arī redzēsim, par ko tieši vairāk mēs šajā reizē runāsim. Bet pirms mēs dodamies dziļāk ar šīs tēmas iepazīšanu. Es vēlos atgādināt, ka jūs variet sazināties ar mums, un šis atkal ir viens no tiem īpašiem raidījumiem, kurā arī jūs varat piedalīties ar savām ziņām. Jā, es domāju, ar ziņām būs pietiekami un būs labi. Un tātad savas ziņas vai ēpastus jūs varat rakstīt vai sūtīt pa tālruņa numuru 2 6 6 7 2 7 2 2 6 6 7 7 2 7 2. Un pa šo tālruņa numuru jūs varat rakstīt vai caur īziņas veidu vai arī caur WhatsApp aplikāciju. Un ja jūs neizmantojat šādu WhatsApp aplikāciju vai īziņās jums ir grūtāk nosūtīt, tad droši drīkstiet arī rakstīt e-pastu studija@rml.lv. Un vēl es vēlos atgādināt par to, ka ir viens noteikts veids, kādā jūs varat atbalstīt Radio Marija Latvija. Par pārējiem citiem veidiem, manuprāt, tur bija vēl 2 vai 3 citi veidi. Jūs varat aplūkot, apskatīt Radio Marija Latvija mājaslapā rml.lv. Bet tas viens veids, kur es pieminēju, ir ziedojot, zvanot pa tālruņa numuru. Kāds ir mums šis tālruņa numurs? 9067 69. Tātad 9067 69 ir šis numurs, uz kuru jūs varat zvanīt un sniegt savu ziedojumu 4 eiro un 27 centi. Par šo zvanu tiks ieskaitīts radio kontā. Tieši tā, un es domāju, ir pienācis arī laiks, kad mēs varam sākt mūsu šīs dienas lielo tēmu. Kā jau arī iepriekšējā nedēļā tika pieminēts, šīs nav vieglas tēmas, un šīs nav tādas tēmas, par kurām arī var nerunāt. Tāpēc arī... Domāju, ka lielākā problēma šajās tēmās ir tā, ka ir tā aizberga redzamā daļa, ir tā daļa, kuru mēs pazīstam un zinām visu un sakam, šī noteikti ir atkarība. Un tad ir tās daļas, kuras mēs absolūti neidentificējam kā atkarības, kur mēs sakam, nu, bet tādi jau mēs cilvēki esam, mēs visi esam tādi, un mums ir savi alibī, mums ir savi attaisnojumi. Un par atkarībām runājot, es gribētu teikt to, kas jau ir izskanējis vienā un citā reizē, ka atkarība savā būtībā ir grēks, un grēks mūs aizvedīs tālāk, nekā mēs gribam iet, grēks mums liks palikt ilgāk, nekā mums ir laiks, un grēks mums liks maksāt vairāk, nekā mums ir iespējas samaksāt. Un ja mēs pēc šīs skalas skatāmies, tad mums ir jāredz gan atkarība, gan līdzatkarība, šajā plaknē,
un mums ir jāredz viss kopums, kā tad tas mūsu dzīvē veidojās un ir. Pagājušajā reizē mēs taisījām tādu plašo apcerējumu gan par tām pierastajām un redzamajām atkarībām, gan par kādām ieskicēm tādā jaunajā veidā, kā piemēram bailes mēs pieminējām, un vēl virkni lietas, aprunāšanu, tiesāšanu. Un šodien es gribētu apstāties pie kādām arī jaunām, varbūt nemaz netik jaunām, ievirzēm atkarību jomā. Un Anija teica, ka man vajadzētu runāt par atkarību no sāpēm, bet es nezinu, vai es to gribu šodien, varbūt pavisam īsu brīdi es gribu runāt par to, ka ir cilvēki, kuri ir atkarīgi, ja viņiem nesāpa. Viņi rada sāpes sev, un caur šo sāpju radīšanu sev pienāk brīdis, kad viņi rada sāpes citiem. Nē. Mēs sakam, nu tas jau ir tāds mazliet robežojās ar mazohismu un tam līdzīgi. Jā, un arī nē. Cilvēks vienkārši nemāk dzīvot savādāk, ka viņam vajag hroniski šīs sāpes. Ka viņam vajag, lai visi redz, ka viņš ir cietējis. Ka viņam vajag, ka visi redz, ka viņš ir tas, kuram ir ļoti, ļoti grūti. Un tad, kad mēs sākam apcerēt to, cik smagas mums ir iesnas, vai cik smagi mums sāp vienā vai citā augstēšanās gadījumā, tad ir jautājums ar citiem, tas notiek bez sāpēm, tāpat ar sāpēm. Un tādēļ šīs sāpes es gribētu šodien mazliet atstāt mierā. Tuvojās tēvdiena un nākamajā svētdienā, kas ir 2. septembra svētdienu, mēs svinēsim tēvdienu, un ir tā labā atkarība no vecākiem un ir sliktā atkarība. Labā atkarība ir tā, kas notiek bērnos līdz 12 gadu vecumam, kad viņi veidojās, kad viņi formējās, kad viņi inicijējās, kas tad viņi dzīvē būs. Mēs skatāmies uz šo visu caur biblisko prizmu, bet tad no 12 gadu vecuma viņiem vajadzētu sākt atdalīties no vecākiem. Viņiem vajadzētu sākt ne jau tā, kad iet dzīvot atsevišķi, bet viņiem vajadzētu kļūt stabīliem, patstāvīgiem, viņiem vajadzētu uzņemties atbildību, it sevišķi zēniem, viņiem vajadzētu virzīties uz priekšu. Bet mēs mēģinām to bērnības laiku, kamēr viņi ir ļoti maziņi, palaist vējā, jo mums taču ir jāskrien un jādarbojās un jāpelna naudu, lai tas mazais bumbulīts varētu dzīvot. Un tad, kad viņš ir paaudzies, tad mēs sākam caur šo bērnu manipulēt ar apkārtējo sabiedrību, ar bērnu pašu. Mēs sākam virzīt viņu zināmos virzienos, kuros varbūt pat nav tik vienkārši virzīt. Ir cilvēki, kas to ir pateikuši, ir cilvēki, kas to nav pateikuši, bet tā ideja ir viena. Nevar jau runāt ar tādu cilvēku, kurš neatbild. Un kamēr bērns nespēja runāt, ar viņu jau nav interesanti. Jā, tev ir jāveic kaut kādas obligātās darbības pie viņa, bet tad, kad viņš sāk runāt un it sevišķi ģimenē mēdz būt saspīlējuma situācija, ka tēvs skatās mazliet atšķirīgi un māte skatās mazliet atšķirīgi, tad sākās problēma. Jo mēģina caur bērniem nodibināt šo mieru. Tēvs velk bērns uz vienu pusi, māte uz otru pusi, un nav šīs saskaņas, nav šīs vienotības, un pats stulbākais, piedodiet par šo izteicienu, bet pats stulbākais šādā situācijā ir tas brīdis, kad abi divi vecāki sauc sev par dievbērniem un kristiešiem, bet tas, kurš ir visstūrgalvīgākais, tas neredz to, ka viņš posta šo savienību. Un es to esmu pieredzējis daudz un dažādi. Un cilvēki saka, bet viss taču ir kārtībā, nekas nav kārtībā, ja tu neredz laukumu. Nekas nav kārtībā. Un bērnam līdz 12 gadu vecumam būtu jābūt atkarīgam no vecākiem, bet vēlāk viņam vajadzētu kļūt neatkarīgam. Bet tas ir izdevīgi nebūt neatkarīgam. Amerikas Savienotajās valstīs, manuprāt, pavisam nesen
gadus līdz 10, varbūt maksimums atpakaļ, bija kāds tiesas process, kur tēvs 70 gadu iesūdzēja savu dēlu tiesā, lai ar tiesas palīdzību izlikt dēlu no mājām, kuram ir 43 gadus to brīdi, un lai dēls sāktu mācīties dzīvot savu dzīvi un nedzīvot tēvam uz kakla. Ne? Ir izdevīgi būt šajā parazitējošajā atkarībā, un nevienmēr tā ir parazitējoša atkarība. Es saprotu, ka bērniem ir patīkamāk būt vecāku autoritātes tuvumā. It sevišķi, ja vecāki ir visādi, viedi un spēcīgas personības, ir patīkami būt, bet bērnam neveidosies savu personību, kamēr viņš būs atkarībā no vecāka. Un tas nav viegli arī no vecāka puses palaist vaļā šo bērnu un ļaut šim bērnam nebūt nabas saitē, tā mēs saucam šo atkarību. Ne? Bet bērnam sākt dzīvot savu dzīvi, bērnam ļaut krist. Ne? Man ir ļoti zems baiļus lieksnes, bet pēdējās dienās man bija uznācis kaut kāds baiļu problēmas. Tajā ziņā, ka man ir bail no neloģiskām lietām. Un tad es strādāju ar sevi un strādāju pie tā, Dievu lūdzot, lai es arī varētu uzvarēt šīs bailes. Un Dievs deva savu žēlastību un lielā mērā tas samazinājās. Un vecākiem šīs bailes ir, ka tikai manam bērnam viss būtu labi, ka tikai viņš nekrist, ka tikai viņš nesasistos un viņam nesāpētu. Bet kā tikt galā ar sāpēm, mums vecākiem ir bijis jāiemāc bērniem jau no agras bērnības. Un it īpaši, ja mēs esam ielikuši stabilus principus vecāku bērnu dzīvē, tad nebūs problēmas. Ja viņi arī tiks sāpināti kaut kādā brīdī, viņi pratīs redzēt ceļu pie Dieva un ārā no sāpēm. Bet ja viņiem nav stabili principi, un ja viņiem nav stabils pamats Dievā, tad viss būs pakļauts vienām sāpēm. Tik tālu šobrīd mēs varam iet muzikālā pauzē un tad turpināt par nākamo posmu atkarībām. Un es gribētu uzsaukt visiem tēviem aizdedz uguni. Mežonīgu uguni, lai tu beidzot kļūtu vīrietis, nevis lupata, piedodiet, ka es tā saku, bet vīrietis, kurš spēj iestāties par savu ģimeni, par saviem bērniem, un vīrietis, kurš var arī saviem bērniem pateikt, kā lietas ir, patīk viņiem vai nepatīk, bet pateikt, aizdedz uguni kopā ar Krauderu. Pirms dodamies arī muzikālajā pauzē, vēlos vēlreiz atgādināt, ka jūs varat sazināties ar mums, rakstot pa tālruņa numuru 266-77-272. 266-77-272. Swamp, I hear me saying I'm a sinner. How far is east from west? How deep is the deepest sea? How wide are the arms of grace? How empty is the grave? Came down from the mountain, fell down on me. Now fly from the mountain, don't set me free. Came down from the mountain, fell down on me. Now fly from the mountain.
kā tikko izskanēja Kraudera dziesma Mežonīgās liesmas, mežonīgā uguns, un arī pirms dziesmas jūs varējāt dzirdēt Uģa Paulo novēlējumu tieši tēviem šajā tēvdienā, kas būs pēc, varētu teikt, pusotras dienas. Un arī no manis sveiciens visiem tēviem, ka jūs varat būt tādi, kas palīdz saviem bērniem arī pārkāpt kaut kādas baiļu robežas un baiļu sliekšņus un viņus iedrošināt un būt kopā ar viņiem. Un kā arī, ja es pēdējās dienās esmu runājusi ar kādiem, ka, manuprāt, lielākais tāds novērtējums, kas man šajā gadā ir bijis, un tāda lielākā lieta, ko es esmu arī pārdomājusi un mēģinājusi saskatīt, vai tā ir, vai tā nav, šajā gadā, šajā pandēmijas laikā, ir tāda, ka mācītājs Vladimirs Molčānovs ir izteicis, ka lielākais grēks, kuru mūsdienās var saredzēt sabiedrībā, ir mīlestības trūkums. Un tas arī bija kaut kas tāds, ko es mēģināju saredzēt, vai tā ir patiesība, vai tā nav. Un arī nācās dzirdēt no daudzām ģimenēm, ka pandēmijas laiks tieši tās salauza un lika vairāk tur strīdēties vai kā, jo ģimenē nav šī mīlestība. Un jā, tad es arī novēlu, ka jūs varētu palīdzēt pārkāpt šīs baiļu robežas un ka jūs arī varētu nekaunēties izrādīt savu mīlestību saviem bērniem. Un vēl pirms Uģis kaut ko saka, vēlos atgādināt, ka jūs varētu sazināties ar mums. Tālruņa numurs ir 266-77-272. 266-77-272. Un ar jums šodien kopā esmu Annija Palo un mans tētis Uģis Palo, un mēs runājam par atkarībām. Jā, par dažādu veidu atkarībām mēs mēģinam runāt. Un ir situācijas, kurās mēs sakam, ka cilvēki varbūt arī reliģiozi atkarīgi, jeb reliģijas atkarīgi, jeb atkarīgi no reliģijas. Un te mums vajadzētu mazliet saprast, kas tad ir šī reliģiskā atkarība. Jo ļoti bieži tiek uzskatīts, ka atkarība no reliģisko grupu vadītājiem ir reliģiskā atkarība, bet tā ir vienkārši cilvēka atkarība. Jo šodien mēs piedzīvojam to, ka arī neiesaistoties reliģiskās grupās, cilvēkiem ir cilvēka atkarība, kur viņi panikā runā par to, Pēters Kļava teica to, Valds Zatlers teica to, viņi dzīvo no šīm izteiktajām klišejām. Un te nav runa, ka Pēters Kļav būtu slikts, vai Valds Zatlers būtu slikts, vai kāds cits būtu slikts, bet te ir runa par to, kāpēc tu lieto šo klišejisko frāzi, ko šī persona ir izteikusi. Kāpēc tu piesauci šo frāzi un pārbaudi, vai simts citi nav teikuši šo pašu vai līdzīgu frāzi pirms šīs personas? Vai nav tā, ka tavu persona ir plaģiāts, un to mēs zinām par tautas dzejnieku un rakstnieku Raini, ka viņam ir gan daudz plaģiātisku darbu. Patīk mums tas vai nepatīk, vai mēs cienam Rainu vai padievinam viņu reizēm, bet viņam ir plaģiātisku darbi. Un, labi, es nesāku šobrīd apspriest Raini ģimenes dzīvi, ne, bet ir šī cilvēka atkarība. Un cilvēka atkarība nav pievienojama reliģiskai atkarībai. Cilvēka atkarība ir atkarība no personībām. Cilvēka atkarība ir atkarība no tā, ka vajag gozēties kādu citu cilvēku saulē, slavā un būt viņiem pietuvināt un vienmēr prast, kaut kādā mērā pacelt sevi augstāk, bet būt atkarīgi arī no šo cilvēku viedokļiem, būt atkarīgi no šo cilvēku slēdzieniem. Ja kāds no šiem cilvēkiem saka, tagad ejam un balsojam visi partiju vēlēšanās par to partiju, tad ejam un daram tā, vai tagad visi valkājam sejas maskas, tā tad valkājam sejas maskas. Vai tagad staigājam visi bez apakšbiksēm, nu tad tā daram. Ne? Tā ir šo personību kults, jeb šo personību atkarību, kas nerunā par reliģisko atkarību, jeb par labo atkarību no attiecībām ar Dievu. Ne? Un tad mēs redzam otru, kas vairāk definē reliģisko atkarību. Cilvēkiem būt atkarīgiem no procesiem,
kas notiek reliģiskās darbībās. Un tur var būt dažādas ievirzes. Un tais, kāds varētu teikt, tā tad aizskar mūsu katoļus vai pareizticīgos. Nē, mīļie, klausieties uzmanīgi, te nav runa par katoļiem vai pareizticīgiem, jo baptistiem, vasaras svētkiem, luterāņiem, harizmātiem arī ir savas reliģiskās darbības, kuras viņi kultivē un no kā viņi ir atkarīgi. Savā laikā sastapos ar cilvēkiem, kuri atnāk uz dievkalpojumu, viņi saka, nav svaidījums. Un es jautāju, a kas rada svaidījumu? Viņi saka, nu tur konkrēta dziesmu dziedāšana. Tā kā konkrēts aizlūkšanas, kad var noģībt svētajā garā, tas rada svaidījumu. Vai tur kaut kāda ekstātiskie kliedzieni dievkalpojumu vidū, vai kaut kādas ārkārtējas izpausmas. Un es redzu, ka šie cilvēki ir atkarīgi no šīm reliģiskajām darbībām. Un tad ir šie strīdus momenti par to, kādā virzienā krustu mest, kā ir pareizi mest krustu, un kurā brīdī mest krustu. Un tad ir cilvēku šī iepotētā doma ar maģismu, ka ja viņš veiks zināmas darbības, tad tās darbības viņam nodrošinās zināmu labklājību, zināmu status, zināmu svētību, un mēs redzam šo paradoksu, ka ļoti daudz vīlušos cilvēku. Tieši tāpatās, kā alkohola atkarīgie vai narko atkarīgie kaut kādā brīdī viļās, un tad viņi aiziet pa skuju taku, jo viņi saprot, ka tas prieks, ko viņi iegūst no šīs savas atkarības trenēšanas, nedod viņiem to patieso piepildījumu, nedod viņiem to patieso gaismu, nedod to vēlamo dopamīnu devu, jo katra atkarība izraisa kaut kādu dopamīnu. Ir cilvēki, kur ir atkarīgi no mūžīgas grēku nožēles. Viņiem vajag žēlot grēkus, un ja nedabū viņi žēlot grēkus līdz asarām, un ja priestari vai mācītāji nerunā tā, ka rauj ārā dvēseli līdz asarām no krūtīm, cauri, nav dievkalpojums bijis, nav misa bijusi. Ja nevar iet vai nu lēkādams divas paiņa augstumā prom no misas un dievkalpojuma, vai ja nevar iet ar degunu zem ardams un laistīdams ar savām asarām, tad nekas nav noticis. Un es gribētu jums citēt mācītāja un evaņģēlista un grāmata autora Džona Bevīra kādu citātu par atkarībām. Kā ir ar mūsu paaudžu šodien? Cik daudzi no mums ar vislabākajiem nodomiem cenšas staigāt Dievu ceļus? Mēs apņemamies un dodam solījumus, kurus nepildam. Līdz esam tik nospiesti, ka tikko spējam pacelt balsi lūkšanā. Galu galā mēs vēršamies pie mācītāja, priestara, dzīvesbiedra, draugu vai iecienītākajiem emuāru autoriem, cerot, ka mums izdosies attiecināt viņu Dieva meklējumus uz sevi un uzlabot attiecības ar Dievu. Tāpat kā Izraela bērni, mēs cenšamies pildīt Dieva vārdu, viņa baušļus, bez dzīvām un personīgām attiecībām ar viņu. Jāņa evaņģēlijas 14. nodaļa 21. pants, kur Jēzus saka, ka ir mani baušļi, un kas tos tur, tas mani mīl, bet kas mani mīl, to mīlēs mans tēvs, un es to mīlēšu, un tam atklāšos. Es mēdzu lasīt šo pantu un domāju, ka kungs saka, Džon, ja tu turēsi manas baušļus, tu pierādīsi, ka mīli mani. Tad kā diena kungs lika man šo pantu izlasīt vēlreiz. Tad viņš teica, tu joprojām nesaproti, ko es saku. Lasi vēlreiz. Labi, kungs. Tā tas turpinājās, kamēr bija izlasījis šo pantu 9 vai 10 reizes. Visbeidzot es izsaucos, kungs, piedod man stulbumu. Atklāj man, ko tu gribi teikt. Džon, es nesaku, ka tad, ja tu turēsi manus baušļus, tu man pierādīsi, ka mīli mani. Viņš teica, es tāpat zinu, ka tu mani mīli vai nē. Tas, ko es gribu teikt, ir, ja kāds līdz ausīm iemīlās manī, viņš spēs pildīt manus baušļus. Tad es sapratu, te ir runa par attiecībām, nevis par bauslību. Es to biju uztvēris kā pavēli, kā bausli. Dievs atklāja, ka izšķirošā loma ir attiecībām. Dievu nevar iepazīt caur likumiem un noteikumiem. Dievu nevar atrast metodēs.
svēto visvareno nevar reducēt līdz formulai. Taču tieši tāds ir daudzu priekšstats par Dievu. Attiecības ar Dievu mēs aizstājam ar likumiem un formulām. Piemēram, 7 soļi uz laimīgu dzīvi, 4 punktu pestīšanas plāns, 5 veiksmīgi attiecību aspekti, pārbaudīt metodi, kā saņemt atbildi uz lūkšanām. Mēs iedomājamies, ka Dievs mājo kastē ar apsolījumiem, kurus var izvilkt pa vienam un izmantot pēc vajadzības. Ja mēs tā saprotam Dievu, kāds tur brīnums, ka ir tik grūti tikt galā ar grēku? Un te ir runa tieši par jebkuru kristīgo konfesiju, par jebkuru baznīcu, par jebkuru denomināciju. Mēs mācam cilvēkiem, tev būs darīt, tev nebūs darīt, mums vajag ievērot, mums nevajag ievērot. Bet Dieva vārds mums māca, ja mēs mīlam Dievu, ir lietas, kas nāk automātiski. Kur tu redzi, nu man to nevajag vairs. Es nealkstu pēc šīs izklaides vai pēc tā varianta vai pēc tās situācijas apraksta. Es alkstu pēc Dieva, es alkstu pēc viņa klātbūtnes, es alkstu viņu pagodināt. Reizēm cilvēki uzdod jautājumu, piemēram, kāpēc tev ir vajadzīgs motociklis? Es gribu priecāties pats un radīt prieku citiem. Es gribu radīt šo prieku citiem cilvēkiem, kuriem mūžā nebūs iespēja braukt ar motociklu, viņus pavizināt. Īpaši es domāju šeit par bērniem ar īpašām vajadzībām, kuriem labākajā gadījumā kāds atļauj vienkārši paglāstīt to motociklu un paskatīties uz viņu. Vai par neredzīgiem cilvēkiem, kuri šī gada septembrī tika izvizināti veselas dienas izbraucienā ar motocikliem. Tas ir situācijas, kurās tu vari kalpot kādam ar to vērķi, kas tev ir. Ne? Jā, protams, tu pats pārvietojies, bet tieši tāpat jau arī ar mašīnu. Es pats pārvietojos, bet es varu palīdzēt kādam citam saīsināt viņa soļu garumu, jeb salāgot mūsu soļus. Palīdzēt ātrāk tikt kaut kur. Ne? Tanī brīdī, ja es kļūtu atkarīgs no motocikliem un man vajadzētu 50 motociklus vienlaicīgi mājās turēt, un tad katru rītu domāt, ar kuru moci es šodien braukšu, tas jau ir slimi. Ja man vajag 64 mašīnas, jo kā iznāk jauna mašīna, tā viņai ir jābūt manā autoparkā, tas arī ir slimi. Un tā mēs varam it kā redzēt šo slimo pusi, un mēs varam redzēt šo veselo pusi. Tad, kad mēs runājam par reliģisko atkarību, Jēzus mācekļi bija atkarīgi no formulām. No tā, ka ir jāpasaka īstajā kombinācijā īstie teikumi un notiks īstās lietas. Un viņi nāk pie Jēzus, viņi ir auguši šajā reliģiskajā vidē, un viņi saka, māci mums Dievu lūgt. Un man ir jautājums, kurš ebrejs nemāk Dievu lūgt? Katrs ebrejs ir iemācīts 12 gadu vecumā nododot eksāmeni, ja tā var teikt, templī, vai sinagogā pie rabīnu, viņš ir iemācīts lūgt Dievu, viņš ir iemācīts skaidrot Toru, viņš ir iemācīts lasīt. Ne, un mācekļi nāk un saka, 30 pārgadīgi puiši saka, Jēzu māc mums Dievu lūgt. Te nav runa par Dieva lūgšanu kā lūgšanu, bet te ir runa par pareizo vārdu formējumu. Un tieši tas ir tas, ko mēs izdaram mūsu dienās. Mēs mēģinam cilvēkiem pateikt, šī lūgšana nekam neder. Šādu lūkšanu vajag. Vai mēs sakam, tāds Bībeles lasījums nekam neder, vajag tikai tādu. Mēs padaram cilvēkus atkarīgus no šīm reliģiskajām formācijām. Un līdz ar to mēs brīnamies, ka pēc mūsu draudzes ir tādas, kuras nepieaug reāli, kuras pieaug ar konvertītēm. No vienas konfesijas pārējoši cilvēku uz citu konfesiju. Ir pat cilvēki, kas uzskata to par maksimālo evanģelizācijas veidu, vai ne? Bet te ir runa par to, ka tev ir attiecības ar Dievu, un ka tu esi pirmā baušļa pildītājs. Tev būs Dievu savu kungu vienmīlēt no visu savu sirds, no visu savu prātu, no visu savu spēku, ar visu, kas tev ir, mīlēt Dievu, un tad visu pārējo. Cilvēki šodien ir atkarīgi no attiecībām. Cilvēki ir atkarīgi no horizontālajām attiecībām, nevis no vertikālajām. Vertikālajām viņi nepieskarās, bet horizontāli viņi ir atkarīgi. Vertikālās attiecības ir ar Dievu domātas, ja? Nē, tikai ar eņģeļiem. Protams, ar Dievu, jā.
Un horizontālās attiecības ir attiecības starp cilvēkiem. Kā jau mēs pirmīt pieminējām, attiecības tādā plaknē, ka varbūt es pat personīgi nezinu to cilvēku, bet es esmu atkarīgs no tā, ko viņš teiks. Nē, es esmu atkarīgs vienīgi no Dieva un no viņa žēlastības un mīlestības savā ikdienas gājumā. Un šādā veidā cilvēks pats sev dara sāpes. Dzīvojot atkarīgu dzīvi, cilvēks dara sev sāpes, un viņš kļūst atkarīgs arī no šīm sāpēm. Cilvēks ar savu muti runā muļķības, un viņš kļūst atkarīgs no šiem vārdiem. Viņš pats sev iepotē, ka nevienam viņš nav vajadzīgs, ka viņš nav skaists, ka viņš ir nemīlams un tā tālāk. Un tad viņš saka, es jau esmu tāds jampampiņš. Nē, tu neesi jampampiņš, ja tu par tādu neuztaisies. Tu esi normāls cilvēks. Neuztaisies par ākstu. Dari savu dzīvi normāli. Cilvēki šodien ir atkarīgi no dažādām nodarbēm, kuras var būt zināmā brīdī neprasa lielāku piepūli kā citas nodarbes. Piemēram, sports. Tas prasa piepūli, bet tas prasa mazāku piepūli kā daļamatniecība. Ne? Tas prasa mazāku piepūli kā remontēt mašīnas vai celt mājas. Un cilvēki kļūst atkarīgi no šī it kā vieglā dzīvesveida. Šodien cilvēki ir atkarīgi no viedokļiem un variantiem, ko viņi var redzēt Facebookā vai citos šajos medijos un tīklos. Kurš ir bijis atpūsties? Kāpēc es nevaru tur aizbraukt? Kāpēc viss ir tik sarežģīti un kāpēc es nevaru atpūsties? Un es redzēju kādu bildi vienā formācijā, divas bildes ieliktas kā kolāžā, kur ir it kā nofotografēta meitenes celīši pie pludmales kaut kur atpūšoties saulē. Un otrā kolāžas daļā parādās, ka patiesībā tā pludmala ir kā bildu uz planšetes uzlikt, un blakus planšetei ir šķīvs, uz kur ir divi cīsiņi, kas atgādina meitenes celīšus. Un ir nofuģēts tā, it kā meitene atpūstos, un viņa ir ielikusi redz bildi, ka viņa ir nosauļojusies brūna kā cīsiņš, un ir pludmalē, smieklīgi, līdz vaiprātam, mēs mēramies ar ko? Mēs mēramies pirmkārt ļoti bieži ar svešu aizņemtu naudu. No bankām mēs esam aizņēmuši naudu, un mēs lielamies ar to, ka mēs varam ceļot, ka mēs varam būt. Roberts Frosts saka, sekojoši, kas ir bankas? Bankas ir organizācija, kas tanī laikā, kad nelīst lietas jums, aizdod lietu sargu un atprast to dubultā tanī brīdī, kad sāk līt. A ne? Tas ir smieklīgi, bet tā tas ir un tas ir patiesi. Mēs to redzam, ka tanī brīdī, kad varbūt tev vajag mazāk naudu, viņi tev aizdod naudu un tad viņi tev paprasa ar kārtīgiem procentiem atpakaļ. A ne? Un cilvēki ir atkarīgi no visa šī. Cilvēki ir atkarīgi no dzīves līmeņa. Es nevaru zemāku līmeni nolaist kā šo. Kā kas būtu vainas, ja tu padzīvot mazliet pieticīgāk? Nevaru. Nevaru, jo man ir zināms status, man ir jārādās citiem cilvēkiem, man ir jāveido šādā veidā attiecības, ja es izrādos. Tā ir atkarība. Un mēs kļūstam atkarīgi no jebkā tikai ne no Dieva. Ne? Mēs esam veselu virknu lietas izrunājuši, šobrīd ejam muzikālā pauzē un tad skatāmies, kas un kā tālāk. Go!
My life is explained and expressed through my sound. Always live life with my heart on my sleeve. Knowledge willing to die for what I believe. Knowing the past has all been filled with pain, but trust our creator that I'm not the same. He changed me from inside to out and told me my soul you're never to doubt. We move not in fear, but always with faith. His promise is true of his unfailing grace. But I'm missing your face and I'm missing your smile. I'm missing your touch, it's been more than a while. I never gave up even though life got dark. I'll never give up, you'll always have my heart. And now it's no different even when apart. You gave me this feeling like love from the start. I see the sunshine even though it rains. I'm happy in the midst of madness. And this world can get a little crazy, baby. But you don't have to worry. So this is my chance and this is my moment. Austin, say what you gotta say. Jump up on this platform, grab the mic so I can voice it. At the moment, I could really care less if the public condone it. It was my heart, baby. Why does it still feel like it's yours, like you own it? Give me a second. My mind is sober, but somehow it feels like I have been floating, still going. I lost myself in the music. I drowned in your eyes and found myself. Realness is how I've been showing that through this time of uncertainty of how this relationship is supposed to be, that I trust in the Most High, trusting that this is His plan and perfect time. And if I said I don't still think about you, then I would be lying. Sunshine, even though it rains, I'm happy in the midst of madness. And this world can get a little crazy, baby. But you don't have to worry, no. Even though I've been struggling, you see me there in the rubble and picking me up, take me out of it. Now I'm confused in the midst of my trouble and hallelujah. Kā tikko izskanēja Kadences un Emīlijas Brimlovas dziesma Sunshine, un ar jums šodien raidījumā tēvu meitas esmu es un es. Uģis Palo un es Anija Palo. Un, ja tu saki, es, tad es. Tieši tā, tieši tā. Un šodien mēs vairāk esam jau ar tādām tēvdienas noskaņām. Jau no sākuma jūs dzirdēt arī kādus novēlējumus tēviem. Un tas nenozīmē to, ka mēs esam aizmirsuši par mātēm, bet galu galā šis raidījums saucās tēva meitas. Tad arī vairāk runājam par tēviem. Par mamām mēs vairāk atceramies maijā. Tieši tā. Un arī varējāt dzirdēt jau mūsu tēmas ieskicējumu šajā dienā, kas ir atkal par atkarībām, un šo tēmu, ja Dievs dos, turpināsim arī līdz Ziemassvētkiem. Un šodien vairāk tieši par atkarībām no cilvēkiem un atkarībām no reliģijas. Un atkarību no sāpēm. No sāpēm atkarību un atkarību no novērtējuma un atkarību no status. Arī. Cilvēki ir atkarīgi no status, un viņi nespēja pieņemt to, ja kādā brīdī viņiem nav šis status, kas viņiem ir bijis, kādā mirklī. Un to mēs varam redzēt mūsu dzīves gaimā, arī tajā, kas saucās skolotāja sindroms, mācītāja sindroms, nezinu, bīskapa sindroms, jebkādi šie sindromi, ka cilvēkam ir visu laiku vēlme izmantot tā savas iepriekšējā laika pilnvaras tiesības vai jebko un uz to spēlēties, jeb ar to manipulēt ar šo iepriekšējo laiku sasniegto. Apustuls Pāvils saka sakojoši, viņš saka, es esmu pateicībā Dievam mācījies būt gan augsts, gan zems, dzīvot bagātībā un nabadzībā un ieskatījies dažādos likteņos. Un te ir tas jautājums, vai cilvēks, kurš ir vadītājs, spēja paņemt rokā arī slotu un noslaucīt ielu pie savu uzņēmumu vai iztīrīt telpas. Ļoti bieži cilvēks ir tik atkarīgs no tā statusa, ka viņš nevar pieļaut to, ka kāds viņu pamanīs, daram vienkāršākus darbus. Un jā, tur mēs sakam, tā ir ambiciozitāte un tā ir kāpšana pa karjeras kāpnēm. Piedodiet, citi nekur nav kāpuši, viņi ir vienkārši nonākuši kaut kāda apsvērumu dēļ, tur, kur viņi ir.
un līdz ar to viņi ir tik ļoti pieraduši pie šīm ērtībām, pie tā, ka ir kāds, kurš tev pagatavo kafiju un prasa, vai tu jūties ok, vai cepumiņu grib, vai vēl kaut ko. Nē, es pats varu sev pagatavot kafiju, un ja tas pēc etiķets piedarās, paldies Dievam, arī es māku pogas saspiest kafijas mašīnai un pagatavot tam cilvēkam kafiju, kurš kalpo mani, jeb strādā zem manis un kuram es esmu vadītājs. Līdz ar to mums ir jābūt tikai un vienīgi atkarīgiem no Dieva, un visā pārējā mums ir jāveido šī mīlestības pilnā vide. Un es domāju, ka nākamajā reizē mums būtu vērtīgi pieskarties jautājumam, vai ir kāda izeja no atkarībām, vai ir kāds virziens, kā mēs varam virzīties, lai tiktu brīvi, ja mēs diagnosticējam, ka mums ir atkarības kādas. Nē, cilvēkiem ir atkarība no nebaltās dienas. Tu jautā, kāpēc tu krāji naudu nebaltai dienai? Nē, negaidi slikto. Tad, ja notiks sliktais, tu zinās, kā ar to tikt galā. Tad, kad tu pārvietojies ar auto pa ceļu, tu nemeklē, kurā grāvies tu līt varētu iekrist. Ja nu rodās ekstrēma situācija, tad tu ekstrēmi reaģē, un ja tu nevar noreaģēt, tu iegāzies grāvī, un viss ir kārtībā. Nu tā tas notiek. Un nevajag uzreiz teikt, ak, Dievs, kāpēc man tādas problēmas? Nu tā notiek dzīvē. Dzīvē ir dažādas situācijas. Ir situācijas, kurās mēs esam veseli, ir situācijas, kurās mēs saaugstējamies, esam slimi, vai dabūnam kādu vīrusu. Es dzirdēju nesen, neesmu pats iepazinies ar šo visu, bet zinu, ka man kāds cilvēks atstāstīja. Ja pareizi saprotu, Baltkrievijas patriarhs ir paziņojis, ka COVID-19 ir pasaulē sots par homoseksuālām attiecībām un pēc tam pats ir saslims, lai cik tas nebūtu smieklīgi, vai ne? Nemeklēsim vaininiekus un neteiksim, tas jums ir par to vai tas jums ir par to, jo arī no šī mēs jau pagājušajā reiz runājam, tā ir atkarība, vai ne? Vienmēr pievilkt aiz matiem un meklēt triviālos veidus, kā pateikt, tur ir vainīgs tas vai tur ir vainīgs tas. Jā, es gribētu pateikt varbūt reizēm saviem bērniem, pie tavām problēmām vainīgi ir tava izvēle, bet es diezgan bieži valdu sevi, jo pirms tam es esmu teicis izvēlies pareizo. Un tad, kad ir problēmas, tad viņiem ir jādomā un jālūdz pašiem Dievs. Varbūt patiešām pie manām problēmām vainīgi ir mana iepriekšējā izvēle, kur es darīju vakar, aizvakar vai pirms gada. Ne? Bet, lai Dievs mūs katru svētī un mēģināsim iet uz priekšu šajā atkarību tēmā, un varbūt kāds no jums sagaida ļoti detalizētas un akadēmiskas atkarību lekcijas. Iespējams, ka tādas nebūs, bet iespējams, ka mēs skatāmies dzīvi. Un būtiskāk ir tas, ka mēs dzīvojam dzīvi un dzīvojam tajā atkarībā, kur mums ir jābūt atkarīgiem no Dieva un no Dieva lēmuma un no Dieva viedokļa, nevis no horizontālās atkarības, kas virmo šeit pat starp mums. Paldies, Uģi, paldies arī, ka dalījies par šīm dažādajām atkarībām. Un raidījums jau tuvojas izskaņai, un pirms mēs dodamies tālāk klausīties jau noslēguma džinglu, vēlos atgādināt, ka jūs variet droši palikt kopā ar Radio Mariju Latvija un sešos pievienoties jau kopīgā svētajā misē. Un mums arī ir atnācis kāds ziņojums. Paldies par jūsu skaidrojumiem. Jautājums, kā būtu pareizi jārīkojas, ja pieauguši bērni nostājas mātes pusē, jo viņiem tas ir izdevīgi, sūta tētis. Man prieks, ka mūsu raidījumu arī klausās tēvi un iedziļinās tajā un jā, iespējams arī mācās. Iespējams, es varu pateikt tikai tik daudz un iespējams, ka man atbild nav nekāda unikāla un superīga. Ja pieauguši bērni nostājās mātes pusē, tad tā ir viņa izvēle un viņa tiesības. Mēs nevaram kā tēvi ietekmēt bērnu izvēli.
Ne? Mēs esam mācījuši bērnu, mēs esam atklājuši bērnam kādu ceļu. Bet var būt, mīļais tēti, tu pats nenovērtē situāciju no savas puses. Ka var būt, bērniem ir iemesls nostāties mācu pusē. Bet gadījuma pēc, ja tomēr tu redzi, ka tu eji Dieva ceļu, un māte varbūt iet tādu liberālu ceļu, un ietekmē bērnus caur dažādām citām manipulācijām, ar manipulācijām, tad vienkārši uztic šo situāciju Dievam, un būs diena, kurā bērni redzēs, ka dievišķā patiesība ir bijusi tavā pusē. Mums nav jāiet karot, mums nav jātais kautiņš mājās, mums nav jānolāda savu bērni, mēs paliekam lūkšanā. Par bērniem, par sievu, par otru pusi, vai ne? Lai Dievs risina šo situāciju. Un es zinu, kā tas ir, un es zinu, ka tas nav viegli. Paldies par šo ziņu. Cerams, ka atbildēja arī uz jautājumu. Un vēlos atgādināt to, ka mēs ar jums jau tiekamies nākamajā nedēļā, šajā pašā laikā pulksteni 5:00, diena arī nemainās, piekdiena, un turpināsim runāt par dažādām vēl citām neaprunātām atkarībām. Bet šajā vakarā es Anija un arī Uģis, mēs no jums atvadamies. Es Uģis un es Anija. Jā. Atvadamies, lai Dievs jūs visus svētī. Lai Dievs svētī un lai svētī nosvinēt arī tēvu dienu un lai svētīgs arī šis vakars. Sometimes on this journey I get lost in my mistakes. What looks to me like weakness is a canvas for your strength. And my story isn't over, my story's just begun. And failure won't define me, 'cause that's what my father does. Yeah, failure won't define me, 'cause that's what my father does. Shame at the door, 'cause it ain't welcome anymore. Ooh, you're in the Father's house. Arrival's not the end game, the journey's where you are. Never wanted perfect, you just wanted my heart. And the story isn't over, if the story isn't good. And failure's never final when the father's in the room. And failure's never final when the father's in the room. Helpless find hope, love is on the move when the father's in the room. Prison doors swing wide, the dead come to life. Love is on the move when the father's in the room. Miracles take place, the cynical find faith, and love is breaking through. Father's in the room. Jericho walls are quaking, strongholds now are shaking. Love is breaking through when the
Svētīgi sirds šķīstie, jo tie Dievu redzēs. Mateja 5:8. Piekdienās radio raidījums Tēva meitas.